senam tiesu izpildītājiem, kas tēlo Valsts Latvijas Republikas tiesu izpildītāju Raimonda Mežiņa birojas. Halo? Tiesu izpildītā birojas, lūdzu. Labdien! Labdien! Vai Līva? Jā, Līva. Šeit jūs Dita Rietuma godā. Jā. Es joprojām neesmu saņēmusi aktu par izsoli, ko... vai viņa nav notikusi? Nē, ir notikusi. Un kad jūs sūtīsiet aktu? Ar to darā elektroniskā Jā, es precizēju īpašniekam, tā kā netiek sūtīt šis akts, bet jūs varat iepazīties ar lietas materiāliem ierodoties uz vietu un redzēt visus dokumentus, kas ir izsauklēnā. Kā īpašniekam netiek sūtīts akts? Īpašniekam netiek sūtīts. Jūs nopietni? Bet jums ir tiesības iepazīties ar visiem lietas materiāliem. Bet kā tad es varu viņu pārsūdzēt, ja jūs man viņu nesūtat? Jā, netiek sūtīt. Nē, nu šitā tiešām ir unikāla noteikumu spēle. Nu, un pat ja es jums tagad viņu pieprasu atsūtīt, jūs viņu varat man nesūtīt? Nē, ja tiek elektronisks parakstīts dokuments, kā iesniegums sūtīt, mēs nesūtam, mēs varam ieskanēt. Nu, bet es jums, jūs esat pazuduši vispār no Rīgas apgabalties, ir pazudusi no latvija.lv portāla. Par to es neatpildu. Par to jūs arī neatpildat. Jūs izveidojat kaut kādas spēles noteikumus, kā ritīgi pirāti, lai varētu viss aplaupīt, un jūs nepar ko neatbildat. Bet es iepriekš minēju, jūs varat sūtīt elektronisku parakstītu dokumentu, kā piepriekšam lūdzu, jums nosūtīt. Nu, lieliski jūs esat iekārtojušies, nu, ritīgi lieliski iekārtojušies, lai varētu latviešus nogalināt masveidā un apzakt. Bet jūs teicāt, ka 10 dienu laikā, ja, tas bija pēc izsoles, ka varēja pārsūdzēt, ja? Jā, maža. Labdien. Labdien. Sakiet, lūdzu, kā jūs godāt? Žanna Paula. Zane Napālova? Žanna Paula. Žanna Paula. Ā, jā, es no jums esmu kaut kādus digitālos manevrus saņēmusi. Te Dita Rietuma. Varētu būt, jā. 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 Tātad, es neesmu saņēmusi aktu par manu īpašumu izsoli, ko jūs esat veikuši. Un es viņu pieprasīju jau 28. jūlijā, un es neesmu viņu joprojām saņēmusi. Kur jūs pieprasījāt? Es tāpat kā šobrīd mēs ar jums runājam, zvanīju un runāju ar Līvu Līci. Jā, varētu būt, jā. Bet centoties kā, jūs kā lietas dalībnieks, kā parādnieks, varat iepazīties ar visiem lietas materiāliem, ja? Jūs šeit atnāk pie mums un apskatīt, jūs varat apskatīt visu lietu, nokupēt. Es nevaru to izdarīt, jo man, es esmu atrodos vajāšanā, mani vajā Romas inkvizīcija. Nu, ziniet, pilnvarotais pārstāvis to var izdarīt. Un es nevaru uztaisīt pilnvaroto pārstāvi, ja es neatrodos vispār tur, kur... Nu, tad es nezinu, kā es jums varētu palīdzēt. Mēs esam visu laiku sazinājušies internetā caur e-pastiem, un ļoti vienkārši jūs varat arī e-pastā atsūtīt. Es manā kolēģi arī izstāstīja, ka jūs varat uzrakstīt mums pieprasījumu ar elektronisku parakstu, tāpēc, ka ir pilnīgi satisfakts, ka parakstu... Es jums esmu sūtījusi ziņas latvija.lv. Bet latvija.lv jūs man atbildes nesūtat neskāpēc. Nezinu, kāpēc jums nav pieejams latvija.lv, jūs varat tomēr valsts portāls jums nav pieejams neskāpēc, bet jūs sakat, ka jūs esat valsts organizācija. Es pagaidām nevaru jums atbildēt uz to jautājumu, es saprotu, ka jūs jau šodien kaut ko sūtiet, ja? Jā, nu man, es jums, pie, es jums protams, pieprasu. Protams, mēs jums
Bet šodien pēc Līvas teiktā, pagājušajā piekdienā viņa man teica, ka 10 dienu laikā ir jāpārsūdz šīs soli. Un šodien ir pēdējā diena. Un es joprojām neesmu saņēmusi aktu. Ja tas tā ir. Domā, ka mēs atrisināsim to jautājumu, jā, un atbildēsim jums. Pa telefonu es jums vairāk, tā ka nu neko nevaru nu, jā, pateikt. Jā. Nevaru jums parādīt to aktu. Es saprotu jūs nostāju, bet es vēl gribētu uzdot vēl vienu jautājumu. Sakiet, lūdzu, kurā vietā šo izsoles notikumu pārsūdz? Uz kuru instanci? Visas izsoles pārsūdz tiesa. Kura tiesa pārsūdz jūsu izsoli? Mums ir tā kā mūsu iesardzis, ja, Rīgas apgabals, ja, un Ziemeļu tiesa, visas darbības, visus dokumentus ir rakstīts tieši izpildītāji darbības, var iesniegt sūdzību Ziemeļu rajona tiesa. Tas ir Rīgas pilsētas Ziemeļu rajona tiesā, ja? Jā. Tur ir jāpārsūdz jūsu darbības, ja? Jā, bet izsūlas, tur viņi ir tā kā Rīgas apgabals, jā. Šobrīd visas tas izsūlas apsardinās zemes grāmatā, jā, tāpēc, kad mēs sūtam pieņemsim izsūlas apsardināšanai, tur arī var sniegt visas sūdzības, paskaidrojumus, visu pārējo. Mm-hmm. Bet kad jau iesniegt tiesai, nevis tiesai, bet zemes grāmatā izsūlas apsardināšanai, jums zemes grāmatā arī kā parādniekam nosūta par to paziņojumu. Es neesmu nekāds parādnieks. Es esmu Latvijas Republikas valsts pilsona un pamatiedzīvotāja Latvijā, jā. Un jūs man nepiešujiet man kaut kādus jaunus termins. Jūs savus parādnieku teritorijas, tā esat pilnīgi kriminālā veidā, strādājot uz ārzemju iestādēm. Tas ir pretvalstisks kara noziegums, ko jūs veicat. Dokumenta, tā kā minēts, jā, jau tieši izpildītēs strādā, tikai pamatojoties uz izpildu dokumentu. Jā, jūs esat uztaisījuši kaut kādas parādnieku teritorijas, kas vispār neietilpst Latvijas Republikas valsts konstitūcijas terminoloģijā, jā, un apsaukāt mūs par parādniekiem jums nav nekādu tiesību, tas ir pazemojošs noziegums, kur jūs strādājat ārzemju banku labā. Bet jebkurā gadījumā pabeigsim mūsu sarunu ar jautājumu. Tātad, tas, ko tu man ir jāpārsūdz veselās trīs instancēs zemes grāmatā, Ziemeļu tiesā un Rīgas apgabaltiesā? Nu, nē, taču. Nu, saprotiet, jūs gribat no maniem dabūt tā kā konsultāciju, ko jums darīt, ja? Nē, es tikai gribu zināt, kādā tiesiskuma tēlojošā spēlē jūs darbojaties. Mēs. Tādēm pamatēties tikai uz likuma, nekāds savādāk. Tie nav likumi, mēs nekad viņus neesam apstiprinājuši, tie ir tikai jūsu firmas noteikumi. Mēs kā pilsoņi un pamatiedzīvotāji nekad neesam apstiprinājuši šitās firmas saima kaut kādus veidotos noteikumus. Nekad es tur neesmu parakstījusies, mana dzimta tur arī nekad nav parakstījusies. Tā ir firma, ārzemēs reģistrēta. ASV reģistrēta firma tā ir. Jūs labāk apskatīties Duns & Bradstreet, ja? Tur ir viņai duns numurs. Es ļoti atvainojos, jā, varbūt paliksim pie tā, jā, ka jūs uzrakstiet mums iesniegumu, jā, un mēs jums uz to iesniegumu atdodam. Jā, jā, tā jūs turpinat genocīdu. Jūs esat vienkārši deportācija un mūsu īpašumus nozogoši krimināli darbinieki. Un jūs saprotiet, ka jums par to pienāks nāves sots, ja jūs turpināsiet neuzklausīt, ko mēs jums sakam. Jums ir jāsāk izturēties pret cilvēkiem cilvēcīgi, ja? Viss šitās digitālās darbības, kuras jūs veicat, ir nozieguma sastāvdaļa. Jums ir jāizturs pret cilvēkiem cilvēcīgi. Kā tie to darīja mūsu senči? Tas ir, mums ir jāatgriežās pie tās mākslas, ja? Jo šobrīd jūs darboties vienkārši kā krimināli bioroboti. Un jūs pazaudējat savu cilvēcību. Un tādā gadījumā, protams, pēc jums var piemērot augstākos sodmērus. Un to nevienam nav vēlēšanās darīt. Tas jums ir jāsaprot, jā? Labi, paliksim pie tā, jā, ka mēs atbildēsim uz jūsu iesniegumu. Uz munu e-pastu lūdzu izdariet to jā, momentā, jā. Jo šodien pēc jūsu spēles noteikumiem ir pēdējā diena, jā? Un liels paldies par jūsu sarunu un jauka jums dienu. Jā, jā.